Es vēl vidusskolas laikā es aizbraucu uz Eiropas čempionātu jauniešiem. Un man skolotājs trenē, es pie skolotāja tikai trenējos. Kāds 3 mēnešus un es ļoti stroju progresēju. Es sev personīgo pārspēju gandrīz pa pusmetru. Vairāk pa pusmetru. Un es sapratu, un tas bija ļoti labs rezultāts. Es jau izpildīju tad normatīvu, bet viņš netika ieskatīts. Tāpēc, ka tur attiecīgās sadzībās vajag. Es sapratu, kad ir iešāk, ir tas varbūt tas potenciāls, iedod to dzirkseli, un pēc tam jau tā aizgā, un tas jau pēc tam no sevis tikai atkarīgs ir. Es nekrītu eiforijā, es viņu uzveru vienkārši, jo esmu jauns, un man ļoti patīk, ka es ceru, ka vismaz neviens no manis ļoti negaida medaļas, vismaz nebūtu pamata reāli, tad viņš ir pārāk liels optimists, godīgi. Es savu uzskatu kā savu iespēju, jo esmu jauns un es gribu sev pierādīt. Un tā būs viena no vislielākajām iespējām, kā sev pierādīt.